mums šobrīd būtu nu, tādā vienā teikumā jāraksturo vieglietīgas finanšu situācija, vieglietīgas savienības, tad tas ir kas? Krīze, krahs, kāds maigāks vai kāds skarbāks vārds? Gribētu tos teikt droši vien katastrofāls. Viņš ar katru gadu samazinās un katru gadu bijuši kaut kādas programmas, kaut kādi papildus līdzekļi no valsts vai no privātiem, kas mums ļāva vēl turēties virs ūdens. Bet šobrīd ir tā situācija, ka nu, skatoties uz šim te cipariem, ko mums piešķir Olimpiskā komiteja un Federācija padoma, tie 120 tūkstoši gadā, un tad skaidrs, ka mēs šo savu lielo saimniecību vienkārši nu, fiziski nevaram pavilt ar šiem te līdzekļiem. Privātie sponsori mums ir, bet šobrīd ar viņam arī notiek ļoti intensīvs darbs, lai viņus piesaistīt arī prasa liels cilvēku resursus un arī zinot šī brīža vispār valsts situāciju, ne valsts, bet arī pasaules situāciju, kāda ir. Prasīt naudu sportam ir diezgan sarežģīti šobrīd arī tiem atbalstītājiem, jo nu, nebūsim naivi atbalstīt kara upurs vai atbalstīt vieglietiku, droši vien nu, tur nav divu domu, bet tā arī mūsu ziņā arī tā ir izdzīvošanas stadija, kurā mēs šobrīd esam. Tāpēc arī aktualizējam šo te jautājumu, jo nu, jau 3 vai 4 gadus mēs esam cerējuši uz prioritāriem sporta veidiem, uz to noteikšanu, ka bija tas stariņš tuneļa galā, kad bija Covid krīze, mums labvēlīga tādā ziņā, ka arī bija piešķirti papildus līdzekļi, un tur arī mēs arī bijām augšgalā, tāpēc arī varējām izturēt iepriekšējo gadu, un šo te gadu vēl sākumu varam izturēt. Bet tāpēc, ka visi arī no Severa kunga izskanējas, ka visi tie prioritārie sporta veidi visi nolikti plauktiņā tālu prom, nu, mēs vienkārši redzam, ka dzīvojot mūsu demokrātiskajā valstī, kur saņem visi pa bišķiņam un apmierināt droši vien, ka 90% no federācijām un tikai dažas nav, un tad droši vien, ka tas nepopulārs lēmums, iespējams, nu, tā tur arī paliks, bet nu, mēs to negribam samierināties. Mēs iesam un runāsim par to skaļi, ka mēs nu, tiešām esam lieli, bet tas finansējums valsts ir neadekvāti zemes. Paraksturojam precīzi tos ciparus, tātad 120 tūkstoši kopā, tas ir, kas bija no Sporta federāciju padomes, 75 un no Olimpiskās komitejas? 45. Olimpiskā komiteja tā kā norādīja, ka 312 tūkstoši ir viņu vēl papildus finansējums top 24 vieglietiem. Kas Jā. Ir šis vēl pa finansējumu, tāda nopietna summa? Tas ir finansējums lova sportistiem, šogad mums tie ir 24. Rekordliels vieglietu skaits Olova sastāvos. 312 tūkstoši sadalās 60% aiziet sportistiem pabalstos. Tātad mums, un to pārdalā Latvijas Olimpiskā komiteja, mēs no pie šīs naudas mēs viņu neredzam, to saņem mūsu sportisti vadošie. Un tad 124 tūkstoši aiziet mums, un mēs to naudu pārdalam mūsu vadošiem tiem 24 sportistiem. Ir kritērija, ir katram zināms tā summa, ko viņi saņems gadā, un mēs šo te naudu principā tikai apsaimniekojam tādā ziņā, ka viņi ienāk mums, bet mēs viņu atdodam sportistiem. No tā mums nepaliek administratīviem izdevumiem, izņemot, ka šogad mēs arī vismaz nelielu daļu ielikām pabalstos, nodrošināt tieši tā kā, ot, administratīvo izdevumu sekšanai tā kā federācijai. Tur tas minimālās izmaksas, ko mēs varam nodrošināt, vismaz to minimālo to savu kaut kādu pienesumu, jo tas apjoms ir nenormāli augsts, liels, apsaimnieko 24 sportisti ar visiem viņu pieteikumiem, atskaitēm, komandējumiem. Nu, tur ir ļoti liela birokrātiska. Un tas bija tas, ko iepriekš darīja pat Olimpiskā vienība. Jā. Tas ir tā kā jaunie papildus pienākumi, kas nākuši pie šīs lova reorganizācijas klāt. Nu, jūsu Jā. Federācijai, savienībai, kur ir daudz sportistu. Nu, labi, no vienas puses sportistiem tā tad atbalsti un pabalsts tiek vairāk vai mazāk. Problēma tā tad ir organizatoriskā saimniecība Latvijas vieglietīgas savienības. Tas ir čempionāti, bērnu čempionāti, sacensības, es pareizi saprotu. Ja? Tieši tā. Un ar to vajadzētu nosekt ar tiem 120 tūkstošiem, un ar to ir pa īsu, ja? Nu, ar to ir krietni pa īsu, jo mēs skatāmies federācijas pamata uzdevumus.
Viņi ir daudz, bet pamatfunkcija mums ir organizēt Latvijas čempionāts, ar ko mēs atšķiramies no pārējiem sporta veidiem, ka mums nav tikai stadions, mums ir cross, mums ir šosei, mums ir kalni, mums ir ultras, skriešana, soļošana un tā tālāk. Un tie kopumā čempionāti gadā tikai Latvijas čempionāti ir 20 visām vecuma grupām. Un ar ko mēs vēl esam unikāli, ka mums ir vajadzīgi 70 tiesneši stadionā vienlaicīgi, kas tiesās šīs sacensības. Tātad izdevumi ir ļoti, ļoti augsti viena sacensība organizēšanai, kas pieņemsim, skatoties uz kritērijiem federācija padomē, visiem ir savas aktivitātes, bet noorganizēt droši vien čempionātu dambretēs ir nedaudz lētāks nekā noorganizēt čempionātu vieglētikā, kur nepieciešama tātad ļoti liels cilvēku resurss. Un tikai čempionātu rīkošanai ar visiem šiem tiesnešiem, kuriem mēs maksājam ļoti, ļoti minimālās algas, tā kā ne algas, pat izmaksas, cilvēks dienā saņem tur 8 eiro, kas ir dienas tā likme. Jā. Nu, kādam notiesāt vai grābt to bedri pa 8 vai 16 eiro, tur 7-8 stundas, nu, ir diezgan grūti piesaistīt. Un tāpēc arī tas līmenis tiesnešiem ar katru gadu no mēs viņu mēģinām uzturēt, bet viņš iespējams, ka kritīs vēl. Un tikai sacensībām Latvijas čempionātiem 90 tūkstoši kā minimums vajadzīgs. Nu, un tad otra mūsu funkcija ir aizvest mūsu labākos sportistus uz startotiskajām sacensībām. Startotiskās sacensības mums kopumā ir 20, tie ir 8, nu jau 7 Baltijas čempionāti visām vecuma grupām. Un tad nāk visi Eiropas, pasaules kausi un tā tālāk. Un tur mēs katru gadu 450 sportistus aizvedam uz šīm sacensībām, kas ir milzīgs resurss. Viņus vajag visus apģērbt, viņu vajag formas dot. Ko mēs darām formām, mēs formas dodam, ņemam apakaļ, mazgājam, atkal dodam tālāk. Uz sacensībām mēs braucam tikai, katrs brauc uz savu startu, nostartē brauc mājās. Nav tā kā normālas komandas mūsu kaimiņos. Visi savācās, ar vienu lidmašīnu aizlido, visi nostartē, visi brauc mājās. Mēs ekonojam, kur varam, bet tāpat bez formām minimālās tās izmaksas izlasēm ir kaut kur 150-160 tūkstoši eiro gadā kā minimums. Nu, un tad trešā, kas to visu darīja, tas ir tas birojs. Salīdzināja ar Baltijas kolēģiem, kur tādās pašās federācijās strādā 9 cilvēki, gan Igaunija, gan Lietuvā, mums strādā 5, jo mēs vienkārši nevaram atļauties, nu, tā kā pieņemt vēl papildus cilvēks darbā. Un tam ir nepieciešams, ja mēs izmaksājam minimālās algas tiem 5 darbiniekiem un noierējām to vienu biroja telpu, nu, mums arī vajadzīga biroja telpa, kur mēs glabājam visu savus formus un kur mēs glabājam visu savu elektroniku tā tālāk, tas arī izmaksā ap 90 tūkstoši eiro gadā. Tātad minimālām funkcijām ir nepieciešama 340 tūkstoši eiro gadā kā minimums. Mums valsts šobrīd dod 120 šim tā funkciju nodrošināšanai. Mm-hmm. Nu, kāds var pateikt, ka ko jūs paši neko nedarat, kāpēc jūs nemeklējat atbalstītājs? Nē, salīdzinājumu arī ar Baltijas kolēģiem. Ir šis tabuls, ko esmu izvilcis ārā no viņa budžetiem. Ja mēs saņemam 120, viņi saņem attiecīgi lietuvieši, saņem 830 tūkstoši tieši šo te funkciju nodrošināšanai, bet Igaunija saņem 700. Bet tā piesaistītā nauda no sponsoriem ļoti līdzīga. Mēs pagājušajā gadā piesaistījām 124, Igauniju 190 un lietuvieši 160. Bet jāsaprot tas, ka naudas piesaistīšana vien arī prasa cilvēku resursus. Nav vairāk mums tā labvēlīgā ziedojuma sistēma, kur varētu iet un kompānijām piedāvāt vienkārši ziedot, jo viņi dabūtu tās atlaides. Tagad, protams, visi ziedo tikai vai sponsorē, jo grib kaut kādu produktu. Nu, skaidrs, ka arī mūsu lielākais atbalstītājs Maksima, nu jau vairākus gadus, bez viņa mēs vispār nekur netiktu, viņiem milzīgs paldies. Viņi arī dod naudu, viņiem interesē bērnu vieglētika. Jā, viss, kas saistīta ar ģimenēm, ar bērniem. Līdz ar to, lai realizētu to projektu, mums ir nepieciešams sakalt cilvēku resursu un arī, lai tā kompānija, lai Maksima ir apmierināta to, ko mēs darām. Līdz ar to tas cilvēku resursu mums ir tik maz, ka piesaistot to jauno sponsors, ir tas aburtais sloks, tu it kā piesaisti, bet viņai prasa tev kaut ko pretī. Un tie 5 cilvēki, kas mums ir ļoti grūti ar to visu tik galā. Mm-hmm. Nu, ja pastās gadu pārskatos saņemtās dotācijas vieglietikas savienībai pa 21. gadu vēl nav iesniegts, 20. gads 672 tūkstoši, nedaudz vairāk, 19. gads 568 tūkstoši. Es salīdzināju, nu, daudz maz ar citām federācijām,
nu, kaut kur ap 10. 11. vietu vieglatlētika ir vienmēr bijusi pie saņemtajām dotācijām. Nu, kas veido šīs summas? Es saprotu, šīs summas nav bijušas tikai no valsts avotiem, arī no starptautiskajiem? Ļoti labs jautājums tieši par starptautisko finansējumu. Tā mums nu, jau 3 gadus ir apaļa nula. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam iekļauti to ekonomiski attīstīto valsts sarakstā, kuras Starptautiskā vieglatlētikas asociācija un Eiropa vairāk nefinansē. Viņi atbalsta masturīgās valstis, Āfrikas valstis, arī pārējās masturīgās valsts. Bet agrāk tas finansējums bija ap 30 000 eiro, Eiropā arī deva ap 15 000. Tagad visi ir kaut kādas programmas, piemēram, Eiropai katru gadu ir programmas, mēs viņiem piesakamies un saņem 12 000 eiro. Tas ir top, ko mēs varam saņemt no viņiem. Mm-hmm. Tas ir tas arī, es teiktu, tā mūsu sāpe, ka daudzām federācijām šeit Latvijā, un ko neviens varbūt arī neanalizē, sadalot arī valsts finansējumu, cik tad tās mūsu federācijas saņem no starptautiskās federācijas. Jo mēs no pasaules vēl saņemam, protams, ir kvotas, kur sportistiem, pieņemsim, nodrošināt dzīvošanu un uz pasaules čempionātu pieaugušiem arī ceļš, bet, pieņemsim, Eiropai ir kvotas, Eiropas čempionātā, pieņemsim, pieaugušiem kvota, Latvijai, pieņemsim, 5 sportisti, kam nodrošināt dzīvošanu uz vietas. Pārējo visu apmaksājam mēs paši. Treneriem, atbalsta personālam. Jā, nu, tas arī bija tas mans jautājums par to, vai starptautiskās federācijas, nu, principā, kāpēc starptautiskās federācijas šis līdzfinansējums ir aizgājis uz nulli, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi unikāla situācija vispār tādā sporta izkliedē. Jautājums ir, vai mēs kā biedri starptautiskās federācijas varam šo jautājumu cilāt un meklēt sabiedrotos citu biedru vidū, jo vieglatlētikas nu, pasaule nav pat nabadzīgākā pasaule pasaules sportā ne tu. Jā, sabiedrotie mums ir tie paši igauņi un lietuvieši. Mēs esam rakstījuši arī vēstules pēc šīs lēmuma pieņemšanas Starptautiskajā vieglatlētikas asociācijā, nu, uz kom ir unikāla situācija, ka vieglatlētikas asociācijā vairāk valsts nekā jebkurai citai federācijai mm-hmm. vispār valstī. Viss plašāk pārstāvēt viņu, 200 cik pār. Vairāk kā futbolam, ja? Jā. Jā, līdz ar to viņiem arī it kā viņi lieli, kaut kādi ieņēmumi viņiem ir, ko viņi vienmēr skandina un ko mēs arī esam lepni, ka mēs esam numur viens olimpiskais sporta veids, plašākais jā, sporta karaliene, bet tas finansējums viņi sadalīts starp visiem vienā, to darīt tā kā mēs daram Latvijā, iedod visiem, visi apmierināt, visi nobalsot, tā pasaules vieglatlētikas asociācija vairāk nedara. Viņi paskatās, ok, Latvijā, labai attīstītā valsts, droši viņi paši tiks galā. Nu, tad nogriežam viņu to finansējumu. Mēs rakstījām vēstules, mēģinām pārliecināt vieglatlētikas asociāciju, ka mums ir tiešām grūtības. Nu, līdzīgi tā kā mums. Nu, naudas nav, bet nu, jūs tur turaties. Ja? Nu, tas vienkārši nestimulē mūsu vai šī reģiona kaut kādu attīstību. Kāpēc tas saņem to dotāciju apmērs kaut vai 2 gadu griezumā ir tik pamatīgi krities vieglatlētikas savienībai? No 672 20. Gadā uz šīm summām, ko tu tagad sauc, kas ir divu reizi principā mazāks? Jā, ir, kā es jau minēju sākumā, ir tas bijušas tās programmas. Covida pārvarēšanai tika piešķirtas diezgan lielas summas, arī gatavojoties olimpiskajām spēlēm. Latvijas olimpiskā komiteja pārdalījis šo bet, te valsts. Piemēram, 17. Gadā virs miljonu dotācijās. Jā, arī ļoti daudz nauda arī iziet caur mums. Tātad ir mūsu biedri, pieņemsim, kā Aigars Nords, Stirnabuks, jā, viņi mūsu biedri. Un viņam valsts piešķir arī līdzekļus. Mēs piedalāmies ar viņiem kopā projektā Federācija padomē, kur pieņemsim, piešķir. Vai starptautiskajām sacensībām, vai nozīmīgo tautas sporta pasākumiem finansējumu pārskaita mums, jo viņi nevar skaitīt pataisi no viņiem, viņi skaita mums kā federācija, mm-hmm. un mēs visu to naudu veiksmīgi pārskaitam viņiem tālāk. Nu, jūs esat starpnieks, bet jūs atskaitais parādās, ka, tieši tā. Ka saņems dotācijas. Jā, tāpat arī visi daudz ziedojumi iziet ar mums, vai mērķi tā kā reklāmas līgumi, arī sportists vai klubs atrod sponsoru, mēs tomēr esam tā federācija, kam ir sabiedriskā labuma mm-hmm. ja, status un kaut kādas minimālās atlaides kādam tur ir. Līdz ar to daudzi treneri vai aktīvie sportisti arī atrod sponsors un to ieskaita naudu mums un mēs pārskaitam viņiem. Tāpēc arī tā, šī summa dažreiz liekas, ka gandrīz jums ir miljons, bet ar ko mēs operējam, kas ir tieši mūsu,
Tad šogad tie ir 120 tūkstoši. Nu, vienmēr nu, šī summa, es arī vakarā arī mūsu arī iepriekšējo ģenerālsekretāru Ievu Zundu runāju, jā, viņi arī pacēla, kad viņi bija ģenerālsekretāri, ka 14. Gadā nu, tomēr bija tā krietni lielāks tās summas arī no Olimpiskās komitejas. Viņi teica, ka tur bija 80 vai 90 tūkstoši 14. Gadā. Mums bija arī šķēpnetēju klubam finansējums, kas arī pagājušgad ir vai aizpagājušajā gadā jau apstājies bija sākumā turpat bija 80 tūkstoši, bet tad bija 50 tūkstoši. Jo tā kopumā tomēr tā ir vieglatlētikas nauda, kas šobrīd nav. Bet es saku, daudzi saka, jā, jūs ir sporta skolas, jūs tur saņemot caur sporta skolām tik daudz naudas, tā ir visa vieglatlētika. Šeit es gribētu nodalīt, kas ir vieglatlētika un kas ir vieglatlētikas savienība. Vieglatlētikas savienība, kas rada to pakalpojumu mūsu plašajai Latvijas sabiedrībai, mēs to organizējam čempionātus un mēs vedam viņus uz sacensībām. Tagad ir pienācis tas brīdis, ka mēs ar šiem tiem minimāliem resursiem, ko mums valsts piešķir, mēs nevaram pildīt to summu. It kā visiem naudas varbūt arī pietiek. Tiem lovu sportistiem, jā, ir ok, viņi var eksistēt. Sporta skolās bērni ļoti talentīgi. Audzēkņu skaits aug, mūsu sacībās dalībnieku skaits aug. Bet kurš to visu darīs, ja ne mēs? Un tam naudas nav. Nē, nu, tu aizskāri ļoti labu tēmu, jo, ja mēs tā no vienas puses skatāmies vieglatlētikas un valsts attiecībām Latvijā, tad nav neviena sporta veida, kas pat tik daudziem kanāliem saņem dažādu veidu valsts atbalstu. Vai tie ir murjāņi, nopietnas investīcijas un nopietnas veids, kā attīstīties vieglatlētiem divreiz dienā trenēties? Vai tā ir sporta skolas sistēma? Aizliekam to uz klubu sistēmu, pastīsimies, cik vēl būs vieglatlētikas klubi, kas var paši atrast, kā treneriem samaksāt nopietnas atbalsts. Sacensība, līdzfinansējums no valsts tam pašam prezidentam balvai ir. Tas pats LOKS, Sporta federācija padoma, nu tas viss tie daudzie kanāli, vēl es vakar paši to padomāju, vēl Kamaniņš sports var ar to pašu kanālu daudzumu operēt un riteņbraukšanu. Un turklāt, nu tomēr sportskolas sistēmā nu, nesalīdzinām, cik ir pārstāvēta vieglatlētika un cik esat pārstāvēt jūs. Līdz ar to nu, tas izsvēršanas jautājums ir, vai tiešām mums ar valsti iet tik slikti, vai mums ir varbūt jāpārkalibrē šīs attiecības ar mūsu partneri, nu, kas ir valsts, lai vieglatlētikas savienība var eksistēt tām funkcijām, kas jums šobrīd ir deleģētas un kuras īsumā palikušas lielākas pēc LOV reorganizācijas. Tā arī ir, uz to mēs arī vērsām to uzmanību, ka naudas pietiek tieši gatavoties tiem periferijas vai nu, sportskolām. Naudas tiek pārskaitītas, visi trenējas. Daži labi saka, jā, varbūt visu to naudu vajag iedot vieglatlētikas savienības, to trenē algu fondu un mēs to varētu pārdalīt. Nu, tas ir nonsens. Kā mēs to ar to resursu, kas mums šobrīd ir dots, nu, kāda tad būs administrīvais? Būtu vēl trakāk, jā. Būtu vispār trakā. Nu labi, bet kas varētu būt nu, risinājumi? Nu, tagad ir tā, valsts no vienas puses var pamatot, teikt un kaut kādā mērā var viņus saprast, ka mēs atbalstam visu, ko es minēju, brangi, vieglatlētika savā ziņā brangāk kā citus. Nu, acīm redzot, ir kaut kur šie akcenti jāmaina, nu, lai, kā teikt, vilks, ne, kas dzīvi vilks paēdz. Es vēl arī gribētu teikt, jānodala vieglatlētika un vieglatlētikas savienība. Ir mums tās funkcijas, ir pamatu uzdevumi. Ja, nu, tā tiem, tad ir jāspēcina vieglatlētikas savienība, lai šīs funkcijas tā, pildās. Pilnīgi pareizi, jo mēs neprasam nekādu zelta kalnu šeit. Mēs, ja mēs paskatāmies, kas ir Igaunijā, kas ir Lietuvā, ja, šīs te funkcijām valsts iedot, nu, lielākajām federācijām, nu, nebūsim naivi, visi droši vien, ka piekritīs, ka viens no prioritāriem sporta veidiem ir vieglatlētika. Grūz kā grib, skaties visas tabulas, mēs visur esam augšgalā, nu, bez variantiem. Ko dara kaimiņi? Ja viņi šos tepiņas 85% no valsts budžeta pārdala 15 federācijām, tā vismaz ir Igaunijā. Nu, tātad tie augšgalā, kam ir liels resurss, liela saimniecība, tie arī saņem pieklājīgas summas, lai varētu nodrošināt to pamatu funkciju. Tāpēc arī šeit, tajos 340 tūkstošos, ko es esmu nosaucis sākumā, nav nekādas gatavošanās, nav ne nometnes, nekas piņas, nekas ir Igauņiem un Leišiem. Jā, vēl papildus pusmiljons, ko viņi pārdala kopējām treņu nometnēm, trenerus tālāk izglīt un tā tālāk. Šeit es saku 340, tas būtu nu, pats minimums, ko mums vajadzētu saņemt, lai to minimālo funkciju tu pats labi saproti, ka neviens darbinieks mūsdienās federācijā nestrādās pa 350 eiro, jā, kas ir minimāla alga. Tas ir tajos 90 tūkstoši, ko es minēju pirms tam.
Tam mēs, protams, paši meklējam atbalstītājus, un mēs veicam saimniecisko darbību pat ar tiem visiem licencēm, ar dalības maksām. Jā, Nu, tur ieņēmumi ap 30 tūkstošiem, skatījos no saimniecības. Tur bija kaut kad ir bijuši 70 nesenā pagātnē, bet nu, apmēram. Katrā ziņā ieņēmumi no saimnieciskās darbības nepārsniedz ieņēmumus no ziedojumiem un dāvinājumiem. Joprojām 20. Gadā 77 tūkstoši ziedojumos, 2019. 123 tūkstoši un maksimu tur lauvas tiesa ar savu 60-65 tūkstoši ziedojumiem. Es saprotu, tā sadarbība arī turpināsies ar maksimu. Vai turpinās vēl? Nu, viņa turpinās pagaidām. Mēs tieši pagājušā nedēļa satikāmies ar viņu vadību un tieši runājam par šo turpmāko sadarbību uz šo gadu jau. Nu, mēs gaidīsim no viņam atbildi aprīļa laikā. Nu, skaidrs, ka arī viņam ir noteikti visādas pārmaiņas. Arī viņi šobrīd ļoti cieši ir iesaistīti Ukrainas jautājumā. Mm-hmm. Līdz ar to arī viņi apsver visādas opcijas, ko darīt. Protams, mēs nesēžam un negaidām tikai maksimums atbildi. Mēs ejam pie visiem pārējiem. Mums ir izstrādāts piedāvājumu kompleks, ko mēs pārējiem kompānijiem varam piedāvāt. Bet nu, šī brīža situācija ir tāda, ka nu, tas ir diezgan sarežģīts process. Iet un meklēt naudu no privātiem. Jo arī vajadzīgs produkts, ko var pārdot. Par produktu runājot, nu, ir tomēr vieglatlētikā piemēri. Tu pats pieminēji Stirnubuku, pats pieminēji Rimi Rīgas maratonu, kur cilvēkiem izdodas pārdot produktu un ļoti veiksmīgu un rentablu produktu, kas ir vieglatlētikas produkts. Vai skatoties uz šiem veiksmes stāstiem, negribas tomēr aizdomāties, kāds ir jūsu pašu menedžmenta veikums darbā ar privāto sponsoru? Un arī ar zīmolu, ko jūs prezentējat ar savu vieglatlētikas saimniecību? Vieglatlētikas saimniecība ir ļoti liela ar to, ka mēs organizējam šis te Latvijas čempionāts. Tā ir mūsu primārā funkcija. Ja? Labi. Tātad Latvijas čempionātu nosaukumu tu vari kaut kur pārdot kādam. Pieņems Latvijas čempionāts nosaucību kādas kompānijas vārdu. Ja? Bet tautas pasākumus mēs neorganizējam, jo tam arī nepieciešams milzīgs resurs. Pastāvēt kāds Aigaram Norda komanda. Ne, bet stāsts ir par to, mēs arī ar Aigaru esam par šo runājuši arī prioritāro sporta veidu sakarā, ka viņš arī velk uz to, ka katram projektam, lai vispār arī pretendētu valsts finansējumu, jāspēj būt pašam par sevi rentablam. Un jāspēj sev pārdot, un ja viņš nespēj sev pārdot, tad ir jautājums, vai mums vajag šo projektu. Un tas ir mazliet cits stāsts par federāciju, bet arī federācijai nu, pēc būtības ir jāspēj sev pārdot tam, lai nu, sabiedrībai ir interesi viņā ieguldīties, jo tāpat tās ar vārdu federāciju cilvēki saprot populārākos sportistus zem viņas. Tos pieminētais bērnu sports, ka maksimē tas uzrunā. Ja? Tātad, tas nav bezcerīgs virziens, kurā skatīties. Jautājums, vai jūsu spējas to vieglatlētiku pārdot ir bijušas adekvātas? Nu, skatoties, ko tu gribi pārdot? Tā, lai jums, ir, lai jums nav jānāk risistiept roku un kaut kāds ārpus kārtas šobrīd risinājums jāmeklē Nacionālajā sporta padomē. Jā. Jo pārējās federācijas, tu vērēs izvilcis tabulas citām federācijām, viņas diezgan pamatot varbūt tagad apvainojušās. Ja vieglatlētiem sanāks, kāpēc viņiem sanāk? Mums arī ir visādas problēmas, mums ar šur tur pa īsu, mēs aptulīt iesim kaut kādu nu, to īsu ceļu. To es arī gribētu uzsvert, ka katra tā federācija, ko neviens nav nekad darījis, ir izvilkt, kas ir tās minimālās vajadzības vispār federācijai, lai viņi varētu eksistēt. Līdzīga problēma ir pieņas ar ritimbraukšanai, ja, kuriem arī finansējums ļoti zems salīdzinājumu ar visiem pārējiem, bet tas resurs un naudas vajadzība ir ļoti augsta. Līdz ar to radīt produktu vieglatlētikā ir diezgan sarežģīti, jo, lai mēs varētu nodrošināt šos 20 čempionātus, ja, Latvijas čempionāta rīkošana, tas ir milzīgs cilvēku resurss ir vajadzīgs, lai to visu pavilkt. Mēs esam 5 šobrīd. Grāmatvede, biroja vadītāji, komunikācijas ja, un satisību direktors. Lai vēl kaut kādus produktus vēl papildus radīt, kurš tad darīs Latvijas vai organizēt Latvijas čempionātus? Mēs jau nonākam pie tādas globālas tēmas, kāda ir vispār šī vieglatlētikas attīstības nu, dinamika Latvijā arī pēc rezultātiem, pēc populārākiem sportistiem. Nu, šobrīd neiet labā virzienā, kaut vai redzot, cik mums bija olimpiādē vieglatlēt. Mazākais skaits kopš Barcelonas 2002. Gadā un jautājums, cik aizbrauks uz Parīzi vispār. Ja? Un tas jau viss iet kopā, jo savā ziņā to produktu ap vieglatlētiku rada arī tās populārākie sportisti. Nu, kā pirms 20 gadiem Aigars Fadejovs ar saviem soļošanas maratoniem, tas šodien liekas neiedomājam, ka tur tādas cilvēku masas bija gatavs iet un soļot. Ja?
Jā, droši vien nebūtu korekti salīdzināt, cik bija Barcelonā, cik bija tagad. Vispār kopumā jāpastāst, cik vieglatlētikā piedalījās sportisti kopumā sporta veidā. Es pats piedalījos Atēnas olimpiskajās spēlēs, toreiz 800 metros mēs bijām 86 sportisti. Šobrīd maksimālais pieļaujamais skaits olimpiādē ir 48. Dažos disciplīnās ir 32. Kā tā kā normatīvi celi? Normatīvi celi. Viņi nogriezuši to dalību. Vienkārši viņi iet uz kvalitāti. Līdz ar to, ja agrāk mēs bijām tur 16-18, bija ļoti liels kopumā vieglatlētu skaits pasaulē, kas piedalījās. Tagad viņš ir nogriezis uz pusi. Mēs tāpat esam 8, un cik mums trūka, lai mēs būtu tur 10-12. Nu, bet par rezultātu dinamiku, ja mēs skatāmies cevišķi kādās atsevišķās disciplīnās, Latvijas zeltu augstlēkšanā varēja tikko dabūt nepārlecot 2 metrus, kas tur iepriekš bija 50. Gadu vidū fiksēts gadījums. Tālēkšanā vīriešiem Latvijas čempions lec par 14 cm tālāk kā igauņiem sievieti tālēkšanā. Nu, tie ir tādi prātu plosoši piemēri. Jā, pilnīgi piekrītu. Mums nav pieaugušā sporta vieglatlētikā. Mums ir ļoti labi panākumi, mēs sākam runāt par panākumiem. Mēs katru gadu, jau iepriekšējos 5-6 gadus speciāli pirms intervijas izvilku ārā, cik mēs medaļas esam ieguvuši visos, sākot no U18, U20, U23. Mums katru gadu mēs esam otrajā augšā starpā starp Eiropas valstīm. Rezultāts ziņā tieši jauniešu un junioru vecumā. Mums ir talentīgi bērni, tā sporta skolas sistēmas tāpat spēja mums viņus, teiksim tā, uzaudzināt. Kas notiek pēc U20, kad beidzās junioru, visi no sporta skolām atnāk uz Rīgu, gribu tālāk studēt, viņš beidz savu sporta karjeru, jo nav nekāds atbalsts ne no federācijas, no visiem, nekād, ne citiem pārējiem, lai tas sportists varētu sevi attīstīt tālāk, un viņa būtu nodrošināta kaut kāda minimālā iztika, lai viņš varētu vienkārši, viņam nevajadzētu iet strādāt regulāru darbu, lai sevi tā kā uzturētu. Jo, nu, ne visiem ir bagāti vecāki, kurš to var darīt. Pārējās valstīs ir kaut kādas atbalsta programmas, kur talentīgākie spēj sevi tā kā nodrošināt ar to minimālo, lai viņiem būtu dzīvošana, lai viņiem būtu ēšana, lai tas cilvēku skaits no junioru uz pieaugušo ir jāpāriet, ir diezgan tam kaut kā 2-3 gadi, kamēr tu vēl jaunietis, ja tev laiks paiet, kamēr tu izaudz līdz to tam pieaugušajam līmenim. Mums šitai saiknes nav, mums nav studentu sports. Ja būsim, nebūsim naivi, viņš arī Eiropā nekur diži nav, ja labākais, protams, ir Amerikā, labākais paraugt, bet viņi ir savādāk. Līdz ar to mēs, kā tādi, kā pieaugušo sports, mums praktiski nav. Mums ir tie fanātiķi, kas vēl joprojām ir tajā pašā olimpiskajā vienībā, tie mums ir. Nu, ja kādam no viņiem kaut kas gadās, nu, skatoties arī uz Tokijas spēlēm, Gatišķāks 5. Rezultāts pasaulē šajā gadā 87 metri. Ja viņš nebūtu dabūjis mikrotraumu pirms braukšanas, cik maz trūka, lai viņš arī tur varētu būt medaļās, un tad visi teiktu aplaudēt vieglatlētikas savienību, baigie malači, visu reku medaļu dabūjuši, bravo, dodam jums papildus finansējums, ja viss nesaistās tikai ar tām medaļām. Nu, nebūsim naivi, ka vieglatlētikā dabūt medaļas, nu, mēs esam izlepuši ar to, kas mums bija pirms tam. Nu, tie arī tie veiksmes stāsti, kā Vadims, Ainārs, jā, vai tas pats tevs pieminēja, Fadējos. Fadējos. Nu, tie ir unikumi, nu, tādi nedzimst katru gadu mums šeit arī. Nu. Un viņus, lai aizvadītu līdz tajai medaļai, ir nepieciešams ļoti liels gadu skaits, veiksmes stāsts, treners blakus, infrastruktūra, tas, kas arī šeit, ko visi pārnāk uz Rīgu, kur vieglatlētam vispār šeit trenēties. Tās iespējas infrastruktūras ziņā Rīga ir vienkārši zem jebkādas kritikas. Mums nav neviena stadiona, kur trenēties. Normāla atbilstoša. Daugavs stadions? Nu, viņš kuru gadu jau ir rekonstrukcijā. Tieši vieglatlētikas, jā. Manēža būvēta 60. gados. To nav runas, jā. Tā pašā laikā mēs redzam, ka ārpus Rīgas tā situācija uzlabojas katru gadu ar infrastruktūru. Rezultāti neuzlabojas. Tas ir konkurences pasaulē pieaugums, līmeņa pieaugums pasaulē. Treneru kaut kāds faktors, ja mēs redzam šobrīd, ka vadošo treneru maz mums ir zem 50 gadiem un jaunāku. Kas tavuprāt tas viss ir? Es gribētu teikt, ka ne Rīgā,
uzlabojās Liepāja, izcils Valmiera. Un tur tie bērni, arī skatoties Liepāju, tas līmenis sporta skolai ir audzis krietni. Viņi tagad augžēlā visur Latvijas čempionātos. Nu, viņi tur arī ar medicīnu jau sāk jau iesaistīt. Jā, jo tas viss komplekss process. Līdz ar to tiem jauniešiem, jo viņi pārstāvā visi tur ne Rīgā, kamēr viņi vēl ir jaunieši. Mm-hmm. Pēc tam viņi beidz tur nodarboties, pārnāk uz Rīgu mācīties, ar to viss beidzās. Tātad līdz starp posmam, starp jauniešu un profesionālo sportu, viss tavuprāt tā jā, kā ir okay. Ir okay. Tad jādomā, ko darīt ar starposmu. Jā. Prioritāro disciplīnu noteikšana vienklietīgs iekšēnē. Esat domājuši? Nu, ar domu, nu, 100 metros mēs droši vien, ka necīnīsimies pa medaļām. Necīnīsimies, kā tu uz to paskatās, jo tagad varbūt sekoja līdzi Belgradai. Nazāros no Igaunijas puises bija ceturtais starp visiem tiem melnādainiem sportistiem. Jā. 6,55 noskarējis, jā, tad ļoti augsts līmenis. Nu, mums bija arī Staņislavs Olijars un Igors Kazānovs. Labi, jā. Bet pat ideja prioritārās disciplīnas vieglatlētikas iekšēnē, ņemot vērā, ka finansējumi ir problēmas. Viņš jau ir, tā teikt, ir iezīmējies. Nu, mēs visi ļoti labi zinām mūsu labākās tradīcijas, tā ir šēpmešana. Un bija šēpmešanas klubs, kurš saņēmis arī Olimpiskās komitejas atbalstu, 53 pēdējos gados tūkstoši, jā, un kuri viņi arī šo te disciplīnu tāds nauda atkal izgaidz ar federāciju, kas arī varbūt mm-hmm. parādījies tavus ciparos. Yeah. Tā izgaidz ar mums, šķēpetēja klubam, un viņi savā starpā tieši to vienu disciplīnu arī attīstīja. Bija nometnes, inventārs, treneri, apmācības un tā tālāk. Ļoti labi strādāja, bija arī rezultāti. Kaut kādā brīdī, protams, tu nevar cerēt, ka tev naudu ieguldot, iedodot 50 tūkstoši vastuņus, tev visu laiku tagad būs Vadims vai Ainārs, jā, kuri, vai Gatis, kuri tur startē olimpiādē un nes tev medaļas. Jā, tas viss tāds komplekss jautājums. Un tikai grūžot naudu iekšā, cerēt, ka būs medaļas, nu, tad arī nav. Nu, bet šodien es gan vairāk tas stāstu, ko gribēju līdz visiem aiznest, ka ir pa maz naudas tieši vieglatlētikas pamata funkcijām. Pa to jau tas stāsts. Tā kā organizēt saimniecību. Tieši tā. Mm. Nu, ja mēs skatāmies uz nu, vispār to sporta vidi un cilvēkiem, nu, arī kulāros vai uzņēmējiem, kas atbalsta sportu, mēs tā kā neredzam aktīvus, nu, vieglatlētikas interešu lobētājus vai aizstāvis un, ja godīgi neesam, man liekas, ir redzējuši pēdējos 20 gados, ko mēs redzam basketbolā, var runāt par basketbola mafiju, mēs tas redzam futbolā, kaut, nu, ir bijuši šo vieglatlētu veiksmīgu uzņēmēju, ir bijuši vieglatlētu arī saimā, politikā, un kāpēc viņi tā kā necīnās tavuprāt par to savu sporta veidu? Ar saviem līdzekļiem. Kā cīnās citu sporta veidu figūras? Ļoti grūti pateikt, kas viņu galvās, jā, jo it kā tur arī vakar mums bija kongress, arī viens cienījums vīrietis arī piecēlās, teica, ja es uzvarēju to loteriju, es noteikti pusi miljonu iedotu vieglai tikai. Nu, ir fanātiķi, kas varbūt pienāks laika, kad uzvarēt, protams, arī pamainītos tās domas. Bet nu, tā paša mūsu Nacionālās sporta padomas priekšsēdētājs, mūsu premjerministrs, arī viņam bērni arī nodarbojas pirms tam ar vieglatlētiku. Mēs arī pie viņa bijām. It kā visu, ar visiem, kuriem tu runā, ar visiem cilvēkiem, ministrs, jā, galvenie pa sportu, Olimpiskā komiteja, federācija padoma, visi saprot, visi par vieglatlētiku, tur nav divu runu. Bet, kad pienāk laiks izšķirties, nu, viens pasaka, jā, nu, mēs nevaram izcelt tikai jūs, nu, kas varbūt arī būtu pareizi, jā, nevajag izcelt vienu, bet, nu, kaut kur jau tā strīpa ir jānovelk. Nu, mēs nevaram dzīvot šik mazā valstī kā Latvija, dot 90 pāri federācijām pa bišķiņam. Nu, tāpēc arī ir tie nonsensi, ka mēs esam augšgalā punkti vairāk nekā visiem, bet tas pa vidu, no 90 pa vidu, jau tāpat summas ļoti līdzīgas. Nu, nu, protams, ka tas ir populāri, visus apmierināt ar kaut kādu minimumu, bet nu, viens neapmierinātais, nu, okay, nu. Tas ir tas stāsts, ka valsts finansējumu pārdala sabiedriskās organizācijas, vai tā ir Olimpiskā komiteja, vai Sporta federācija padoma, vai komandas spēļu asociācija, nu, kuras pašas pēc tam tiek vēlētas no biedru vidas, un tas tavuprāt. Veido šo situāciju. Es domāju, ka jā. Nu, tagad runā par šo te apvienošanās, jā, tad trīs mm-hmm. organizācijas vajadzētu. Tu būtu par? Es domāju, ka es būtu par, bet vairāk es būtu par to, ka mēs viņus pat apvienojot, tāpat novelkam kaut kur strīpu un nosakam tās prioritātes, par ko mēs te visu laiku esam runājuši.
un paskatāmies, nu, kas kuram tad ir minimāli nepieciešams, lai viss var eksistēt. Un ja mums ir tas valsts pamatnostādnēs ierakstīts, ka sportam mēs atbalstam bērnus un jauniešus, nu, paskatāmies, kur tie bērni un jaunieši ir visvairāk. Un kā, nu, un ja tie jaunieši visi sagatavojušies savos novados, viņam kaut kur jāstartē, nu, kas būs, kas tos organizēs? Un ja mums nav tās tam nauda iedota, nu, tad tur ir problēma. Tāpēc arī, nu, protams, šī tie liena ārā, nu, kad daudz tagad tur sāk beidzot analizēt, ko kura federācija tātad saņem, jo ir šie tie trīs kanāli, kuri katra federācija saņem, mēs saņem no diviem kanāliem. Ir sporta spēļu asociācija, kas ļoti veiksmīgi ir panākusi, lai valsts sporta budžetā ir sadaļa dotācija komandas sporta spēļu izlošu nodrošināšanai. Es kaut kā neredzu šeit nevienu ailīti, kur būtu dotācija individuālo sporta veidu komandu izlošu nodrošināšanai. Tas ir tas lobija jautājums, ko tieši es tev arī prasīju. Tieši kāpēc, tā. Kāpēc jums viņš nav, pat ja jums šie vieglietīgas figūras it kā ir, bijušo vieglietu figūras ir ar ietekmi ekonomiski aktīvajā sociālo-politiskajā vidē? Nu, varbūt tu nosasmā, kuri tie ir, jo es kaut kā tā pēdējā laikā baigi, nu, nezinu pie kā pat, kurš tas varētu būt cilvēks, kurš… Tas tie Smurjāņa absolvents tur Nu, viņi vairāk tas ir privātajos sektoros visi ir. Nu, pie tiem nē, bet tas jau tā skaitā arī pie ziedojumiem, pie sponsoriem, nu, it kā viņi varētu nākt un piedalīties. It kā varētu nākt arī jā. Tagad mums arī ir, jā, tad bijušais arī Maksimas vadītais Andris Vilsmējers, jā, kas ilgus gads bija Maksimā, ja viņš arī tagad mūsu valdē ar viņu palīdzību mēs arī aktivizējam un uztaisim šo jauno piedāvājumu sponsoriem, arī viņam it kā daudz sakarība, bet arī viņš sastapās ar to pašu problēmu, ka it kā jā, viss kārtība, bet kad tu atnāc un tu piedāvā kaut atbalstīt, nu tad visi balstoties šo te ziedojumu sistēmu, nu tad, nu, jā, mēs jūs saprotam, bet, nu, mums ir cits prioritāris, mēs labāk reinvestēsim savu peļņu atkal uzņēmumu un tā tālāk. Skaidrs, ka pārsvarā visā pasaulē vieglietika ir valsts, ar valsti atbalstīt. 80% parasti atbalsta valsts, jo mēs tāpat arī Daugavas stadionā, ja kādreiz tiks uzbūvēta tā manēža, ja, nu, viņa jābūt tāpat, mums jābūt palīdzība, lai mēs tu vispār varētu iekļūt. Nu, tagad arī, it kā mēs tur arī esam šausmīgi daudz ar visiem iesaistīti tai būvniecībā, ja, bet ja viņu uzbūvēs, nu, tagad mums būs tur jānāk iekšā aizvadīt čempionāts, un mums paprasīs pa vienu dienu, nezinu, 2, 3, 4, 5 tūkstoši, un mums ir šie Es sapratu, 120, jā. Kā mēs vispār tur varam iekļūt? Nu, tas ir tas jautājums. Nu, ir bijušas valsts tā kā dotācijas arī Daugavas stadionā iepriekš, ka bija vienkārši palīdzība biroju uzturēt tur, tā kā valsts dotēja naudu. Nu, tam arī jābūt arī turpmāk, manuprāt, ja valsts nevar iedot naudu pa tiešo, Nu, tad, nu, iedot mums to vismaz to graudu, ja? Viss naudā, bet graudā. Nu, tāpat arī mēs, kas neparādās nekur šeit, nekādās budžetos ir tiešām tā nauda value in kind, kā saka, es pat nezinu, kā ir latviski, jā, nu, graudi, ja tie, ko iedot. Nu, barteri. Nu, barters, jā. Tieši tā, nu, mums ir apdrošināšana, kas nav, maksā lielu naudu, bet mums ir atbalstīties, kas to iedot. Un pārējais, tāpat tā Olimpiskā komiteja, paldies viņam, ka viņi dod mums mikroautobusu lietošanai, ka mēs varētu nodrošināt tās sacensības. Tas 90 tūkstošos tajos nav, jo mums ir, pagaidām ir kaut kāds no barters kaut kur sarunāts. Tie iedot ūdeni, tie iedot, nezinu, balvas, tie iedot medaļas un tā tālāk. Bet tā pamat, par ko arī gribas uzsvert, no tiem 120 tūkstošiem mums iedot valsts, lai mēs varētu izmaksāt darbiniekiem algas, tie ir 20%. Tu vari iedomāt, tas 120 tūkstoši, 20% ir cik 25 tūkstoši eiro, tas, ko valsts mums atļauj uzturēt administratīvo resursu. Kā var federācija vienkārši pat, nu, iedomāties, ka viņi varētu uzturēt pat vienu darbinieku un biroju noierēt ar šo te summu. Nu, tas vienkārši, nu, neiedomājami. Nu, tad mēs atkal atgriežamies pie spējas, nu, pašiem piesaistīt finansēm. Kā tev liekas, imidžs vieglatlētikas savienības un tas, kā imidžs kā ar iepriekšējās prezidents, tur pieķeršana ar dopinga lietošanā, tur ar 8 gadu nobīdi, jā, 6 gadu nobīdi. Tu juti, ka tas negatīvi ietekmē vieglatlētikas imidžu? Nē. Nu, tas nav neko. Nav neko, ne iespaidojis, ne starptautiskajai, ne arī šeit. Nu, kas viss tas notika, bija ļoti mīglains tas stāsts, un tieši vieglatlētikas savienības darbu vai atbalstītāju kaut kādu piesaisti
Jo man no malas likās, ka viņa bija nu, tādu labu tempu uzņēmusi un to imidžu pacēlusi ar savu ierašanos. Viņai bija arī izteikti nu, tāds politisks valdes sastāvs nokomplektēts, nu, kas būtu tā svarīgi pie tās naudas asins rites nu, nodrošināšanas, un tas aprāvās tajā brīdī. Un tāpēc tas mans jautājums, vai viegli lietika tomēr neciet kaut kādā mērā no šī notikuma? Nē, noteikti nē. Jo nu, mēs ar neslēpsim, ja mēs ar Inetu gājām kopā kā komanda, mēs to komandu veidojām, tos cilvēkus uzrunājām, mēģinājām tiešām bet būt neatkarīgiem no politikas, jo vieni nāk, partijas nāk, partijas iet, šodien tu jaunā konservatīvā, nākušies jaunā vienotība, un tad cilvēki mainās, nu, mums bija no visiem, no visām partijām, tā kā cilvēki, lai varētu to vispār... Ļoti pareizi. Jā. Bet arī mums bija no Rīgas domas pārstāvi, jā, nu, arī ar domu, ka mēs kaut ko varētu palīdzēt, bet nu, nebija jau nekāda baigā grūdiena tajā ziņā. Tajā ziņā, ka nesanāca, tas jā, tagad iecerējuši? Jā, nesanāca iecerētais. Nu, arī šobrīd, protams, ir valde, bet valde arī strādā sabiedriskā kārtā, nu, katram, cik ir laika, tik ir laika tam veltīt. Kāds, kuram ir iespējas, visi darba pēc labākās sirdsapziņas, bet nu, man varbūt gribētos vairāk kaut ko, bet nu, tas jau, ja tas nav tev tāds ikdienas darbs, varbūt, nu, tad varbūt arī grūti kādam kaut ko pārmest. Mm. Federācijas, ja vieglatlētikas savienības pozīcija pirms Tokijas, kad ir notikumi ar Lauru Ikaunieci, es atkal par imidžu. Olimpiskā komiteja, nu, manā skatījumā noslaucīja kājas Latvijas labākajā vieglatlētē, vispirms publiski izplatot relīzi. Mēs tur lūksim noskaidrot viņas gatavību, un tāpēc dažām stundām viņa raksta Instagramā, ka viņa nestartēs. Nu, olimpiskajās spēlēs, kas pēc būtības bija nu, tikai neslauzt celšanas pasākums, Ikauniecai to mierīgi varēja neoficiāli atrisināt tajās dažās stundās. Es nedzirdēju no vieglatlētikas savienības nu, tādu, pozīcija iestāšanos par savu sportistu šajā, kas ir principā pēdējo 6-7 gadu, pat 10 varbūt gadu Latvijas populārākā vieglatlēta. Kāpēc tā? Nu, principā mēs par Lauras nestartēšanu olimpiskajā spēlēs arī uznājās sociālajos tīklos. Jo pirms tam mēs, protams, pirmais, ar ko mēs komunicējām, ir sportists. Jā, visu laiku ar Lauru ir ļoti cieši kontakts ar to, kā viņi jūtās, kā ar veselību, arī pirms olimpiskajām spēlēm. Visu laiku viņi tika uzturēts kontekstu, vai tu brauksi, vai tu nebrauksi, dod mums ziņu. Nu, tad iznāca šī ziņa, ka Laura nebrauks, protams, mēs ar viņu sazinājāmies. Nu, viņa teica, ka jā, ka viņai bija jautājums no Olimpiskās komitejas, ka jādod tagad. Ne, par to nav šaubi bet... jautājums, par to, kā tas tika risināts. Un tas izskatījās neglīti, to, nu, manā skatījumā. To visu varēja atrisināt bez sportistas reputācijas, nu, tādas degradēšanas ir sevišķi. Tā jau mums vieglēta kārtām zvaigznēm ir grūti. Tie nebijāt jūs, kas to dara, bet jautājums, kāpēc jūs tā kā neiegājāt aizstāvībā publiskā? Jā, es kaut kā, ja godīgi sakot, to baigi nejūtu un kaut kā man, nu, bija tas tāds, varbūt, neveikls tas stāsts ar to, kā tas tika pasniegts, bet es tur tajā neredzēju neko tādu ārkārtīgi šausmīgu. Nu, ja sportistam ir trauma un viņš nevar doties, nu, ko tu tur padarīsi? Nē, runa bija tajā, ka publiski vispirms preses relīze mēs viņai prasīsim, un pēc dažām stundām viņa pasaka, jā, nu, es nestartēšu. Nu, tas tāds mēs viņai prasīsim, apmēram, radīja iespēju, ka nevar jau paprasīt bez preses relīzes uzrakstīšanas mēdījiem. Nu, tas likās tāds savdabīgs stāsts, kas imidžam vieglatlētikas noteikti nenāca pa labi, jo tur radās pēc tam daudz paralēlie jautājumi, kāpēc šāds veids, kā komunicēt ar Lauru Ikaunieci. Nobeidzot par rezultātiem un par vieglatlētikas vispār to statusu sabiedrībā, nu, mēs redzam, ka tā pasauli, kādu viņi veidojas šobrīd sevišķi jauniešu vidū, nu šeit nav parocīgi vieglatlētikai un tās disciplīnām un individuālajiem sporta veidiem kopumā. Un runājot, cik es runāju ar vieglatlētikas treneriem, viņi saka, ka jā, ir masveidība, bet tajā masveidībā ir maz ambīcija. Un bērni, kam ir lielākas ambīcijas un kas pat ir ietrāpījuši sākumā vieglatlētikā, mēdz pāriet uz komandu sporta spēlēm, uz citiem individuālajiem sporta veidiem, kam jauniešu vidū nu, kaut kā ir vērojams tāda lielāka ekspozīcija, un, kur arī vecāki tā kā vairāk saredz ambīcijas nekā tajā vieglatlētikas vidē. Tas jautājums, tu esi līdzīgi novērojis, vai es varbūt ar ne tiem treneriem runājis, vai arī kaut kādā mērā šis laikmets un cilvēku paradumu maiņa ir neparocīgi vieglatlētikai? Es domāju, tas nav tas laiks, bet kopumā
cilvēki ir vai nu viņi komandas sporta spēļu cilvēks, vai tu esi individuālists. Protams, ka puisim, ja, kam patīk spēlēt bumbu, vienalga futbols, basketbols, protams, kas liktos, ka tas fan ir lielāks tajās komandas sporta spēlēs. Kad tu aiznies, tur ir spēle, uzvara, gols, prieks, emocijas. Uz vieglatlētiku aizejot, tur ir arī varbūt komanda, bet tur arī varbūt fani. Bet tur nav gols vai zaudējums, bet tur ir tāda ikdieniška rutīna, kas pieņemsim daudz cilvēku uzrunā. Daži ir individualisti. Ko es redzu vairāk, ka arī mums startējot, apkopojot tos dalībniekus pa disciplīnām, ka ir liekas, ka mēs esam sprinteru vai tālacēju valsts, ja, jo tur tie bērni visvairāk, jo nu, tas prasa varbūt mazākus upurs. Redzam, ka vidējās distances un garās distancēs mazāk un mazāk piedalās bērni. Tas ir kaut kāds rakstur pārmaiņas, tas ir rakstur, pārmaiņas, vai ne? Tas ir mūsdienīgi, jā, ka visu var pasūtīt tepat telefonā uz mājām, nu, priekš kam lieki mocīties, jā, it kā tev liktos, bet nu, katram man arī bija, es biju arī 400 metru skrējais, likās, ka to varētu arī visu laiku arī turpināt darboties, bet tad vienreiz uzstartot 800, sapratu, ka tas ir divreiz grūtāks, bet man tur ir daudz lielāks iespējas kaut ko sasniegt. Tāpēc arī trenerim jābūt tam cilvēkam, kas to bērnu nomotivēs darīt to, kas viņam visvairāk arī piestāv. Un kur viņš var visvairāk attīstīties. Nu, tad, protams, tā bērnu ar varu jau nepiespiedīs, bet ir visādi paņēmieni, kā to bērnu var iesaistīt. Nu. Bet tas, ka šobrīd vieglatlētikai ir mazāk spilgt zvaigžņu, kā bija 2000. Gadu sākumā, kad Olijārs, Fadējevs, Prokopčuk, Vasiļevs, kas kaut kādā brīdī bija arī starp Latvijas populārākajiem sportistiem. Šobrīd, ja mēs skatītos it sevišķi un prasīt jauniešiem nosauciet populārāko sportistu rangu, es baidos tur vieglatlēt vispār. Tā kā neiet rāpīt. Tur redzi tur sasaisti lielo rezultātos ar bērnu vieglatlētiku, ka jūs ciešat kaut kādā mērā no tā, ka pietrūkst to zvaigžņu mirdzumu šobrīd? Es domāju, ka noteikti, protams, ir vajadzīgas zvaigznes. Tas ir viennozīmīgi. Un tas, ka mums ir tāds spilgtākās zvaigznes, ja nu Laura, varbūt Līna, Gatis, nu, mēs kā ikdienā varbūt ar to nodarbojam, mums liekas, ka viņi ir vadošie arī pastāvjums pasaules rangu. Ja, kur viņi atrodas pirmajā 20. Nu, tas ir ļoti augsts sasniegums. Ja, kāds no mūsiem tenisistiem vai nezinu, futbolistiem. Pa to nav šaubu, pa konkurenci nav šaubu. Jautājums atkal ir par to informācijas nu, pasniegšanu un darbu ar auditoriju, ka vieglatlētikas tās pozīcijas sabiedrībā pie šodienas paradumiem tie ir objektīvi krītās varbūt arī ne tik daudz arī rezultātu kā specifikas sporta veida dēļ. To tu neesi tā sajūta? Nu, kā, katram arī ir, ar ko mēs arī dažas reizes esam rīkojuši to seminārs, kā pašam sportistam sevi pozicionēt, pārdot, jā, meklēt sponsors. Jo nu, ir kam sanāk. Ir kam sanāk. Bukš, piemēram, ne ar tiem, labs piemērs, ne ar tiem spilgtākiem rezultātiem un varbūt ne ar to izcilāko potenciālu. Nu, tādā pasaules līmenī ir sava auditorija un izdodas piesaistīt šos atbalstītājus. Tā kā tas laikmets, man liekas, mazliet pārsvarās uz to nevis, kurš ir labākais sportists, bet kurš labāk sev pārdod. Mēs to redzējām arī kamaniņu sportā ar Ulu Zirni, kur nemaz netika olimpiskajām spēlēm, bet viņai to individuālu atbalstītāju un sadarbību ir vairāk kā federācija visai. Jā, tas ir ļoti tāds labs virziens, kur attīstīt arī mūsu sportistu ziņā, jo viens ir mest vai skriest ātri, bet otrs tiešām kā tu sevi pozicionē, kā tu uzvedies publiski, kā tu mēģini arī sevi, nu, būsim, godīgi sevi pārdot. Jā. Labi, iesiet uz Nacionālo sporta padomi, izstāst sarunas beigās tad secīgos soļus, kā izglābties no, kā tu minēji, katastrofas. Mhm. Nu, principā, jā, šobrīd ar visu to, ka mums gads sākās ar to, ka mums bija kontos ar 140,000 eiro, bija rezervas saglabāts uz gada beigām. Vakardien mēs tad apstiprinājām šo te budžetu, kur mums trūkst pāris 100,000 eiro. Un tas viss ir saistīts, un kur mēs redzam, kam mums nepietiek, ir tātad izbraukumu izlasēm naudas. Nu, tad nākošais ir jau sagatavot vēstuli ar visām tāmēm uz Nacionālo sporta padomu. Nu, rakstīsim un cerēsim, ka atbalstīs, un mūsu vadošie sportisti varēs, tie, kuri būs izpildījuši to, tad kritērijas uz tiem Eiropas
Jo šogad ir sanācis, ka pēc Covida pirmais gads ir pilnais gads. Un daži čempionāti, pieņemsim, Jūdžīnā būs pasaules čempionāts, šī bija pārlikts. Šogad vienā laikā ir gan Eiropas, gan pasaules čempionāts. Tie visi tēriņi. Līdz ar to cerēsim, ka visiem tiem, kuriem būs normatīvs, būs iespēja aizbraukt. Tas, ar ko mēs, kad ar Rīnēt nācām, tas arī bija mūsu uzstādījums, ka nodrošināt to dalību starptautiskajā sacensībā visiem, kam ir normatīvs. Un to līdz šim gadam ir izdevies veiksmīgi arī panākt. Nu, ja nebūs atbalsta, nu, tad rakstīsim pa skaidri ka pašvaldībām, kā vienmēr. Ja tu esi no Valmieras, rakstīsim Valmieras domē, lūdzu atbalstīt jūsu sportistu dalībai starptautiskajās sacensībās. Tas rezumēja to visu, ir vienkārši demotivējuši strādāt, ka tev visu laiku nav naudas un tev visu laiku jāiet ar izstieptu roku kaut kur kam prasīt. Nu, nebūtu tik bēdīgi, ja tu nezinātu, kā ir aiz tavas sēdes kaimiņos Igaunijā un Lietuvā, kuriem ir gan birojas divreiz lielāks, ir valsts atbalsts 5 vai 6 lielāks, un kam pietiek visam minimālam, un kad tev pietiek minimāli nopirkt maizīti, ja tad tu vari domāt par pārējiem projektiem vai produktiem, ko tu minēji, ko varētu mēģināt rast. Grieķijas federācijas dzīvo tikai un vienīgu savu maratonu. Viņi paši rīko vienu maratonu gadā, kas ir, un tā, no tā viņi paņem to visu budžetu. Tā mēs varam ilgskaidies, kas Jā. Ir citiem. Aizies uz Nacionālo sporta padomu runās pie reizes, kad ir visi ministri. Ziniet, tos prioritāros sporta veids nevajadzēja tajā plauktā likt. Ja aicinās, tad Nē, tad nezinu, vai tev aicinās runāt par šo tēmu, bet tev noteikti aicinās ziņot par tām. Ļoti bieži neaicinu. Nu, mēs esam prasījuši nu, jau 3 reizes. Katru otro gadu mēs esam prasījuši Eiropas komandu čempionātam, kur mums arī komanda ar 60 sportistiem, kas brauc katru otro gadu piedalās visas Eiropas valsts. Tam mums arī nekad nebija finansējums, tur mēs arī sniedzām to tām. Nu, nevienu reizi mēs nebijam uzaicināti kaut kur uzstāties, tātad šī tāma uznāk. Tas ir interesanti. Tas ir interesanti. Tātad, ja aicinās, runās. Viennozīmīgi. Arī par prioritāriem. Protams. Paldies par sarunu. Paldies.